Libānietis Basils Vegbe ieradās Latvijā, lai kļūtu par ārstu. Topošais neiroķirurgs strādā Paula Stradiņa Kliniskajā universitātes slimnīcā un arī neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestā. Esmu ārsts, rezidents neiroķirurģijas klinikā Paula Stradiņa Kliniskajās universitātes slimnīcas un strādāju arī pārstu, stažieru ātrās palīdzībā. Viņš pie mums jau gan arī pilns 5 gadus strādā. Viņš iziet pie mums rezidentūru un rezidentūra 6 gadu kopsumā. Tagad viņš pabeigs 5. gadu, vēl viens gads viņam palicis. Man bija tāds jāizlem, vai nu mācīties Libānā par to, ko es negribētu kļūt par arhitektu, vai nu tomēr sameklēt citur mācības pārstu. Un tad jā, vienkārši trāpījām Latviju. Viņš bija mans students, Latvijas universitātes students, un tad viņš te bija neiroķirurģijas ciklā. Te es varu salīdzināt, ka viņš nu, ir ļoti labi iekļāvies, nu, viņš ļoti labi apgūlis ir valoda. Ja mēs runājam tieši par latviešu valodā, sākotnē mūsu mācības bija angļu valoda ar latviešu valoda kurs. Nu, varbūt kurs bija temēts uz medicīniskiem termiņiem un tā tālāk, bet no ikdienas valoda tur nebija iespējams tā mācīties. Un sākotnē, nu, būtu godīgs, man nebija īpašas tādas motivācijas sākotnē mācīties to valodu līdz kaut kā trešā kursam, kad es sapratu, ka tomēr valoda ir vajadzīga, un ja es cienu to valstu, tad, protams, nu, man vajadzētu vismaz atgūt valoda sarunas līmeni. Jāsaka, Basils ir ļoti centīgs, viņš ar lielu atbildību sajūtu pildu savus pienākumus, patstāvīgi strādā dežūra laikā, protams, certificēta neiroķirurga uzraudzībā, bet ir spējīgs veikt savus patstāvīgās operācijas jau, strādā visai labi, ļoti labi apgūst latviešu valodu, ļoti labi veic ieraksts medicīniskajā dokumentācijā, tā kā var teikt, ka ar saviem pienākumiem viņš tiek galā ļoti labi. Kamēr es nesāku rakstīt medicīniskos dokumentus un nebija, kas man koriģēts, tad arī man bija pēc būtībās tādas tik daudz kļūdas, bet tagad, nu, ar laiku tas ir, kļūdas ir mazāk un mazāk un mazāk. Protams, es neesmu perfekts, neesmu īsts latvietis, tā ka, nu, vienmēr mēdz parādīties šad tad kļūdas kaut kur, bet, nu, ar katru korekciju man tās kļūdas skaits ir arvien mazāk. Viņa paš tas raksturs, viņa vēlme, jā, jo viņš jau runā latvijas, bet viņš jau arī apgūst arī krievvalodi, jo mūsu arī pacienti ir tikai, kas runā krieviski, un citreiz ir tāda kurējās situācija, kad nu, krievvalodīgie pacienti ir spiesti nu, runāt latvijas. Protams, bija sākotnē grūti mācīties, kļūdas daudz un arī nebija ar ko vienkārši parunāties, pakontaktēties pēc tam, kad man tas draugu loku un tādu pazīstamu cilvēku, nu, kopš tā laika, piemēram, kad es iepazinos ar savu sievu. Un, protams, viņas tas paziņas un tā tālāk, tad jā, ar laiku es jau atkūlu normālu praksi. Tas ir būtiskākais, jo, ja nav pielietojams valoda, tad arī, nu, valoda izzudīs. Piemēram, mums Libāna māca franču valodu, kā trešā valoda, ja man tvēra, ka es vispār nelietoju praktiski, es tagad vairs neprotu to valodu. Tagad viņš ir talantīgs cilvēks visnotaļ, un viņam ir interese tā kā ne tikai pa neireķiru, tas tikai apliecina to pašu cilvēku tādu kapacitāti. Tauta, no kura viņš ir, viņam sākums tā ir ļoti, ļoti dziļām un ilgstošām tradīcijām. Tāpēc es arī saprotu, ka viņš ir tāds ar kultūras cilvēks. Jā. Tāpēc arī ar vieglāk mūs ar tādiem cilvēkiem komunicēties. Ja cilvēkam ir vēlēšanās iekļauties mūsu sabiedrībā un apgūt latviešu valodu un strādāt šeit, tad cilvēks to var paveikt. Un es domāju, tas nav tik sarežģīti. Galvenais ir vēlēšanās. Neiroķirurģija nav tā vieglākā profesija, protams. Tā ir profesija, kas prasa ļoti lielu atbildības sajūtu, precizitāti. Un, protams, ļoti liela zināšanas.
un to nevar apgūt pāris mēnešu laikā. Tas ir ilgstošs process, ka visām mācības neiroķirurģijā aizņem 12 gadus. Un tad, kad šie 12 gadi tiek pabeigti, tad jaunais neiroķirurgs ir sagatavots. Un tad viņš nav vēl pieredzējis, un viņš laika gaitā, nākamo gadu laikā, tikai iegūst lielāku pieredzi, sāk veikt aizvien sarežģītākas operācijas un attīst savas profesionālās iemaņas. Un ja cilvēkam ir vēlēšanās, tad, kā es teicu, galvenais ir vēlēšanās. Ja? Un, protams, ir cilvēki, kuriem tas vieglāk padodās, un ir cilvēki, kuriem ir grūtāk. Viss tas apgūstams, bet viņš pieder pie tās pirmās grupas, kam visai veiklis tas izgodās. Un skaidrs, ka viņam nāk par labu arī tas, ka viņš angļu valodu ļoti apzina, viņš var iepazīties ar visu tehnisko dokumentāciju, un es domāju, ka viņam ir perspektīvas. Viņš tiešām attīst savus profesionālas spējas, un ir atļāvies ļoti labi mūsu kolektīvā, ir arī sabiedrisks, jautrs, māk labi dziedāt, proti izklaidēt kolēģis. Tā, neko sliktu viņu nevar teikt. Man arī bija tādas ļoti stiprās emocijas un gribēju jau mājas. Tas bija tāds, nu, pēkšņā it kā atraušanas no turienes, bet nu, tomēr man tāds vēlmes mācīties, kļūt pārstu, bija tāds stiprāk. Un, kā jūs redzat, es joprojām esmu šeit. Esmu apmierināts, jā. Nu, mums bija kā jau darbā vienmēr ir kaut kādi, kamēr pieslīpējās, ir kaut kādas tādas nepilnības, bet to viņš apgūst, to viņš ir pieņēmis, un praksē viņš apgūst arī vairākas operācijas un manipulācijas, arī vairāk uz viņu paļauties un arī uzticēt operācijas, dažādas etapas, tā kā. Es tā domāju, ka viņš būs labs neraķinās. Tas lielākais gandarījums ir pavadīt tāds ļoti foršu laiku ar savu ģimeni. Un, piemēram, tāds prieks ir vienkārši apsēsties kopā un pavadīt laiku. Un vienmēr ir kaut kas darāms. Otrā doma, kas varētu arī sniegt liels tas gandarījums, ir tāda sajūta, ka esmu kaut kādu arī palīdzējis. Ja ne fiziski, vismaz arī ar padomēm vai ar labu vārdu. Tur daudz arī, ko var ārstēt, ne ar medikamentiem, bet tikai ar labu vārdu pietiek. Daudz lietas bija grūti. Sākotnē vienkārši integrācija bija baigi grūta. Nu, kā staigājām, nu, nezinājām valoda. Daudz īpaši vecie cilvēki, es nezinu, kāpēc viņam šķiet, ka varbūt mēs tik briesmīgi izskatās, varbūt viņi tā uz visiem skatās, bet tādā ar tādām lielām acīm un neizklausījās, neizskatījās, arī kad viņi jau runā savu starpā, neizklausījās tik forši un tik smuki. No vienas puses var teikt, ka viņš rāda piemēru daudziem citiem mūsu sabiedrības lodzekļiem, ka ir iespējams ļoti veikli un glūti iekļauties mūsu sabiedrībā un strādāt. Līdz ar to tā nacionalitāte vairs netiek šķirota. Ja cilvēks ir apgūst latviešu valodu, ja viņš proti normāli komunicēties, ja viņš grib strādāt Latvijas labā, tad nu, kāda starpība, kādas nacionalitātes viņš ir. Galvenais ir vēlme. Ja es esmu kaut ko darījis, tad tas arī man nes kaut kādu baudu. Darbs ne tikai ir darbs, bet jābauda darbu. Savādāk vispār nav nozīmēs strādāt, ja nav tādas vēlmes strādāt, ja nav tādas gribas motivācijas strādāt. Ja tas man nenes baudu, tad es vispār nav vajadzīgs tur arī lietu. Tad jāmeklē citu profesiju, jāmeklē citu dzīvi. Nu, protams, vienmēr cilvēks skatās uz augšu, grib sasniegt vairāk un vairāk, bet mana uzskatās, tieši runājot, kad es esmu atbraucis uz šeit, ka es esmu daudz ko sasniedzis. Un es būtu ļoti nepateicīgs, ja es vispār to nenovērtētu un nebūtu apmierinās ar to. Protams, nu, gribas ko vairāk, vienmēr gribas ko vairāk. Un ja negribas ko vairāk, tad arī tur beidzās dzīve. Bet nes esmu apmierināts. Es esmu apmierināts.
Ķīnietis Taomā uz Latviju atbrauc, lai strādātu virtuvē. Strādīgums, mērķtiecība un uzdrīkstēšanās ļauj parastam pavāram kļūt par restorāna īpašnieku. Ielicis stabilu pamatu labklājībai, Taomā nodibināja ģimeni. Мне один друг предложил, что вы хотите за границей работать. Ну, я сказал, ну хочу, почему бы нет? Это было еще не до 20 лет. Ну, так и собрали, не знаю, куда ехать. Мы искали, этот карта искала долго-долго Латвии. Очень долго искал. А потом у нас объяснили, чтобы это советское время было, это Советский Союз. А тогда мы уже поняли, где-то приблизительно где находится. Вот так и приехал, остался здесь. Bija viņam iespēja braukt uz ārzemē, viņš pat nezināja, uz kurien viņš brauc. Pat nezināja, kur tā Rīga atrodas, neko, ka viņš atbrauc vienkārši, nu, kā virtuves strādnieks. Pa pavāru sāk, un tad pamazām, kamēr izveidojas pašam jau restorāna tīkli, jau sāk veidot. Viņam pavēlēt. Mēs tos esi rabonis, viņi zināja, kā jā rabotam. Dien 14 časov rabotēt, bez vahanē. Mēs būtu 3 godi, tak. Nu, nebūtu, drugo vēbūtu. Тяжело, ну надо. Чем кушать надо, чем одевать надо. Да любой страны такой же, не только Латвии. Хочешь Китая, хочешь в Америке, если ты ничего не делаешь, ничего не будет. Так просто никто не приносит тебе хлеб, придет самому. Чужое место, первый раз жить, ну начало недели две, интересно, а потом уж когда жить и начинаешь работать, трудно, ну общаешься с людьми, это трудно. А второе, культура по-другому. У нас по-другому, а у нас тут совсем уже по-европейски. Но было начало очень трудно, первые два года. Начало приехало, мы в школу в Китае, ну, учили английский. И первые три месяца мне еще учили латышский язык. После трех месяцев мне один латышский друг, очень хороший друг, он же китайский язык хорошо говорит. Он мне сам советовал, он сказал, если ты хочешь выбирать один язык, для тебя иностранцев лучше русский язык, потому что, ну, по Балтике, по Европе, пойти все по-русски понимаю. Ну, Восточная Европа, пойти все понимаю по-русски. Не то, что латышский язык неплохо, потому что он сказал, очень маленький язык. Ты, если старается через лет учиться на язык, потом из страны уедешь куда-то, примерно, в Россию, Украину, и никому и не понимаешь, что это язык. Лучше русский язык, чтобы для бизнеса, для меня это выгодно. Поэтому я и выбрал русский язык. Не особо учили тоже, ну как, ну, каждый день оставать, где там 4-5 там, слов вспоминает, и по-китайскому так отпишем, чтобы, ну, крепко вспоминать. И каждый день, ну, когда народа нету, официально разговаривает, я с рулета слушаю, что какие-то слова понимает, какие слова не понимает. Где-то через два года уже более-менее можешь общаться. Taomā nebaidījās no grūtībām un smaga darba. Uzdrīkstējās izveidot savu restorānu. Не могу всё жить и работать кого-то. Хочу попробовать сам себе, сколько я смогу делать, что я умею. Мне другого не умею. Только умею готовить, по ресторан делать, но это всё свои курсы. Я знаю, чем начать, как её там качество, как местным людям нравится. Вот и единственное, что это, можно сказать, это моя профессия. Yeah. У нас очень много постоянных клиентов. Ну, дети, это место мы уже где-то 7 лет здесь работаем. Постоянно свои клиенты есть. У нас какая-то депутата приходит, какая-то постоянно художник. Ну, мы стараемся, чтобы качество не терять. Чтобы люди там попробовали то, что настоящее китайское. Чтобы люди мир открыли, чтобы у нас Латвия, может, латышка, у нас Латвия есть хороший китайский ресторан. Могут так сказать. Я так и стараемся. Nu, viņš nekad pie mums, kad ir atbrauc, nav no darba izvairījies. Tāpat tās ir bijis jāpalīdz tur malka pakrāmēt vai laivas panest. Vai, un ēst taisīt, to mēs vienmēr viņam paprasam, ka viņš atbrauc, pat cik viņš ļoti labi gatavo ēst. Un mums visiem garšo šie austrumu ēdieni taisa, nekad, viņš arī nekad nav atteicis. Ja znaju, ka ja būšu rapotēt, māja simjā ir būšu liekčīja žiķi būt. Ja es viņu nedēlēt, я не знаю, чем они кормить будут. Поэтому нет другого выбора. Мы же приходим работать, например, как у меня ресторан. Маленький ресторан, у меня здесь работают местные люди. 7 человек. 7 местные люди. Единственное, один китайский повар и плюс я. Тут люди убегают, а мы ходим еще остаются, чтобы для Латвии что-нибудь делать.
Nu, viņš ir savā dzīvē tomēr daudz ko sasniedzis jau, un tikai tad, kad nu jau juta, kad viņš var sievu nodrošināt, arī tad viņš tā kā, nu, sāk skatīties pēc sievas, un ne tā kā latvieši varbūt tās to dara. Ka latvieši aprecās, un tad pēc tam tik domā, nu, kā mēs dzīvosim, no kā mēs iztiksim, ko mēs darīsim. Ka, nu, man liekas, ka nu, viņi tomēr ir rūpīgāk visu to apsver, izvērtē. Ja nemogu, чтобы так приехать, куда-то работать, чтобы без ничего уезжать. Должен допить из своей жизни что-то там, например, семья, какие-то деньги заработать. Тогда стоит приеду домой, есть чем показать. А так и пустой рукам приеду домой, это у нас так особенно не принято. Labestība, strādīgums, ļoti tāds ģimenisks, tāds, nu, savu ģimeni aizstāv tomēr, un arī pret ģimenes locekļiem ļoti labi izturās. Да, у меня тесть, жена латыш, ребенок уже 3 года, девочка. Сейчас ждем второе еще. Bet vecākiem viņš tiešām izturās ar cieņu, jo viņa mamma arī bija atbraukus uz šeienu, un to, nu, es redzēju, kā viņš pat savu mammu izturās, tad, nu, mums vajadzētu daudz ko mācīties no tā, kā viņi izturās pret saviem vecākiem. Приняли очень хорошо. Ну, чисто как настоящие внуки. Нет какая-то чужой. У нас семья, в ее семье все латыши. Ни один не русский, ни чужие, все латыши. А я единственный. Хоп, китайцы появились. Бабушка, конечно, сначала не, ну, не поняла, от чего кут. А так, пообщала несколько раз, и она себя больше меня любит, чем свои внучки. Es jau to uztveru ļoti normāli, es arī Sandai teicu, nu, tā galu galā tā ir viņas dzīve, viņai pašai tas ir jāizvēlās. Nu, it kā sākumā tā kā pret bija mana māte, Sandas vecā mamma, nu, viņa bija diezgan pret tam. Bet, nu, es it kā ļoti normāli uzņēmu to. Un pēc tam mums ar Matāvu izveidojas ļoti labas, nu, draudzīgas attiecības, var teikt tādas, un reizums ir tā, kad viņi kādreiz savā starpā bišķi pastrīdās, tad es tā kā pat vairāk, vienmēr esmu Matāvu pusē nostājusies, ko Sanda man arī šā tad pārmet, kad es vairāk aizstāvot Matāvu nekā viņu. Nu, ir citreiz grūti, arī ir citreiz grūti, arī, jā, no apkārtējiem kaut ko pausu galam dzirdēt, ka kāds tur sačikstās kaut ko pastīst. Tur ir kuķīnietis un paties, kā viņi tur šit tā, vai kā viņi tur tā. Bet, nu jau es esmu iemācījusies to neņem galvā un es to neskatīties. Man ir pašai sava ģimene un sava dzīve un es viņu dzīvoju. Man tā ir ērti un man tā ir labi. Un esmu laimīga. Kāku māju žurnāšu latīšu, aitu palavīna mājai strani. Остальная половина Китая, конечно. Это считай, как у моей дома. Это есть у моей дома. Мы сейчас с Фесисами строим сейчас дачу. Ради моей точки, ради моей вторая, не знаю, девочка или мальчика. Ну, сейчас я считаю, это как здесь работать, здесь жить, я как свою землю, как и своя семья. Я не думаю, что это чужая страна. Первый праздник был Лику. Чисто это латышский самый большой праздник, и как я принимаю, как и свои. Мы ели, да, я помню, домашнее пиво первый раз в жизни пили. Первый раз ел латышский сыр, ну, деревня с тмином делом. Я все время поминаю. Поэтому каждый год Лигу мы празднуем. Но Александр закрывает каждый год. Хотя в другое место мы закрываем и поедем на природе. Это для меня, считай, самый большой праздник Латвии. Я счастлив то, что у меня есть. У меня есть и жена, есть дети, есть работа, есть свои рестораны, как и небольшой. А человеку сколько нужно? Мне много не нужно. А для меня это самое большое счастье. Мне уже не думаю, что там миллион, миллиард. Ну, конечно, дома хотят деньги зарабатывать больше. Но для меня пока этого достаточно. У меня есть семья, у меня есть любимая дочка, есть моя любимая жена, есть моя любимая семья. Это для человека самое важное. Он бегает, и чи не ел эрдо, и чи не ел эрдо, чи не ел эрдо, чи не ел эрдо.
Vispopulārākais sporta veids Indijā ir krikets, tāpēc nav brīnums, ka Hasanu Abaskoja Reši no Mumbajas, kurš trešo gadu dzīvo Latvijā, sastapām tieši Baltijas kriketa kausa sacensībās. Hasans strādā divos darbos, visu laiku veltīs savai ģimenei. Arī sportot dodas kopā ar sievu Anitu, bērniem un sievas māti, bijušo robežsardzes darbinieci un Latvijas čempioni planiera sportā. As long as I have a job, it's okay, it's good life, easy life, safe, secure, clean. It's not complicated for me. I'm happy to live here. Clean in a sense, I come from a city where you can see mess around everywhere. But Latvia is a very clean place, very clean and neat and tidy. Everything is in its place proper. So that's, I prefer clean. Latvia is very beautiful and it's a clean country. The first best impression I get about Latvia is people are very close to nature. As I said before, I come from a city where it's a concrete jungle. There is people and concrete everywhere. So close to nature, I have never been in my life. And people love nature. People like to work on the field. So that's first impression is that everybody is so conscious about going close to nature. When it's off, Riga is almost empty. Everybody wants to drive out of Riga and come close to nature. So this is quite amazing for me to find Latvia such close to nature. And it's have a very good impression on me. It's very nice buildings, very nice nature. So close to nature, I've never been. I live in a Bombay where the population is 18 million. And it's a concrete jungle, I can say. But coming here a little bit, 10 minutes drive from Riga, you land up in very beautiful nature around. So it's a very beautiful country. I come from a city which is Mumbai. Normally it's 40 is the normal temperature every day around. And it's good. I like this weather. Very nice weather, so we'll have a good play today. Yeah, my wife is Latvian. We met in Dubai. I was working in Dubai, and my wife also came there to work. It's there we met, and that's how we got married. Nu, protams, es jau to kaut kā sākumā nepieņēmu un domāju, nu, ko tas bērns tur dara. Bet, nu,